Gledajući utakmicu Latvije i Italije, znali smo da nas čeka jako težak posao. Watching the last game between Latvia and Italia, and we saw that Latvia will be hard and strong opponent. Horvatijas treneris skatījās iepriekšējo Latvijas izlases spēli pret Itāliju un zināja, ka šodien mūsu komanda būs tiešām grūts pretinieks. Zato smo naše igrače posebno pripremili za ovu utakmicu. So we tell our players to this game will be very rough and hard game. Treneris savukārt savus izlases spēlētājiem teica, ka šī būs ļoti grūta un arī smaga spēle. Na kraju smatram da smo zasluženo dobili utakmicu. At the end, I think that the score is objective. Savukārt, spēles rezultāts Horvātijas izlases treneru prāti ir objektīvs šajā spēlē. Ekipi Latvije i kolegi može biti ponos jer ima nekoliko izvanrednih igrača u reprezentaciji. We take the Latvians like a good home and we think that you must be that you have a very good few very good players and you must be Horvātijas izlases treneri prāt, Latvijas komandā ir daži vairāk tiešām labi spēlētāji, un mums jābūt ar to apmierinātiem, ka mums tādā ir spēlētāji. Mislim, da ir to i cilj svakog takvog natjecanja, imati pronaći igrače za starije reprezentacije, starije uzraste. We think that the final goal of this tournament is to find a few players which will be A selection players. Of your team? Of your and of your team. Es uzskatu, ka šī turnīga mērķis ir atrast tiešām tos dažus spēlētājus, kas nākotnē varētu būt arī nacionālās, ir pār izlases vien no līderiem spēlētājiem. Čestitam domaćinima na izvanrednoj organizaciji turnira. We congratulations to our homemates to very good organization of the tournament. I želimo im puno sreće. We wish you very luck in Horvātijas pārstāvji atzīmē tiešām labo šī turnīra organizāciju un arī novēlu šī turnīra dalībniekiem un visiem organizatoriem. Veiksmi panākums nākotnē. Thank you. Un tagad lūdzu Jānis Dreimanis, Latvijas U19 izlases galvenais treneris. Pēc šīs spēles, Jāni, lūdzu tavus komentārus. Kā bija šī spēle? Tā bija sāpīgi zaudēt tādu spēli, kur... Bet es nevaru pārmest no vienam mūsu izlases spēlētājiem. Nu, mēs tādi esam, kādi mēs esam. Es uzskatu, ka mēs tomēr cīnīgi uzbrūkam divām futbola lielvalstīm, Itālija un Horvātija. Nu, nevajag mums salīdzināt. Tas ir zeme pret kosmosu, vienkārši tas ir. Mēs kaut ko cenšamies, kaut ko izdarīt, tu trīdējām laikā kaut kā jaunu būtis ībalstu, tu iztaisīt. Tad daži spēlētāji mums spēlē pirmo reizi, spēlē pirmo spēles, aizvešanu ībalstu. Un reizi met pretīgi pret tādiem grandiem, Itālijiem, Horvātijiem. Es vēlreiz teiktu, es neko nevaru viņiem pārmest. Es tiešām devu, ko viņi varēja to izdarīt. Tāds ir mūsu meistarība. Tāda ir mūsu futbola Latvijas meistarība. To pašu mēs redzējām vakar nacionālā mūsu izlases Grieķija. Tas pats arī ir šeit. Mēs pašlaik esam tādā līmenī, kādā mēs esam. Tūlo, viņi, principā, šīs divās spēlēs darīja visu, ko varēja. Augstāk viņi pārliek nevarēja. Jā, varēja būt, kā saka, laimes faktors, bet Itālija varēja šeit pietrūkt
maksimāla koncentrācija šeit pirmā pusgada pēdējā minūtē, tad arī spēles beigās, bet nu, tas ir tas viss ir pieredzes jautājums, tas viss ir jāspēlē tādām komandām, jāspēlē vismaz gadā ir kāds 5-6 reizes, lai saprast, kur tu vispār spēlē. Jo mūsu futbola līmenis pašlaik ir nu, tāds, kāds mums ir. Mēs vienkārši graužam to zemi, cenšamies kaut kur panākt, sisties no pirmā līdz pēdējā minūtē, bet spēlēt to futbolu tādam lielvalstīm, tas ir šaus. Es vienkārši ceru, ka viņiem šiem futbolistiem, kas spēlē šiem izlasēm, ka viņi iegūši kaut kā pieredzi pašlaik, ka viņiem jācenšās uz kaut ko tiekties. Nu, jūs redzat paši, skaidrās mums vaidnes, ka nu, Latvijas līmenī, ka tas pats rakēs var šaus. Nu nav, jūs redzat šitā līmenī, viņiem vēl jāstrādā, vēl jāstrādā. Viņiem vēl nežonīt gadu, viņi kaut ko gribēja pamatāt. Bet tā, nu ko, nu ko darīt, nu tā situācija izveidojās. Vienkārši cieni jaunas pēdējās pēdējās, es no viņiem biju pamanāt, bet šodien divu dienu laikā mēs psiholoģiski sagatavu pēdējās pēdējās, lai cieni pabeigšu. Jā, šodien spēlē Latvijas izlases sastāvā tik noraidīt divi spēlētāji saņemot divas sarkanās kartiņas. Tavuprāt, vai tie bija pamatot no tiesnešu par šodien? Es nekad nevienu tiesnešu, vienkārši būtis. Jā, es jau pateiktu, nu kā, nu, ja bumi trāvī par rūtas, pēc kādās pēdējās sevības sūtas, nu, baļinās darbūju rūtu un zeltu no kartiņu. Nu, es varbūt gribu teikt, ka tur bija roka, vai viņi tur labumā, viņi tā bija viens, bet es neuzskatu, ka tiesnes šeit kaut ko išķi. Šeit išķi ir tomēr Horvātijas komandieši. Mēs te dziņā augstāk. Tas ir objektīvi jāatstāst. Es saku, pie baigās veiksmes faktora izskatās reizes. Jā, arī tā vēl ir šeit, bet ja mēs objektīvi skatāmies, Horvātija un Itālija, mēs te dziņā augstāk. Protams, ka viņiem ir tālāk. Man ir jautājums ar komandu galvenajiem treneriem, kāpēc pēc pārtraukuma otrā puslaika sākumā tā spēle bija krasi izmainījies, Horvāti ieguva lielu teritoriju pārsvaru, jo tas, kas pirmajā puslaikā nebija, kāpēc tā notika tāds krasi pārsvaru? Man ir labi galvenajiem komandiem. Es pirmais faktors, es jau kādā steidz, mēs šādas spēles, būtīgs ar šo pušu, es nezinu, kādā viņa Tur cik viņi nospēlēja spēlēja galam klubu līmenī, kur man nav tādas spēles, kur viņi spēlē šajā līmenī. Tad ir pietrūkst fiziskas spēks, jo kļūtas rodās no tā, ka pietrūkst spēka. Tāpēc arī institīvi pārējāt pretiniekiem, ja mēs varam 45 minūtes izturēt, mēs varam maksimāli koncentrāciju visu, un pēc tam visi jau rodās no tā, ka pietrūkst fiziskas spēks. Tad es uzskatu. Klubu līmenī darbs notiek, šodien krāsa šodien, bet mūsu klubi, piemēram, tie no Austrijas līdzi ir ļoti maz spēlēt. Pirmās līgās notiek darbs ne tās, lai varēs spēlēt tādā līmenī. Viņi nevar izturēt šo spriedz, šo visu. Tas vienkārši nav spēlēt. The question was why, after the first half, in the other 45 minutes, the game changed already. What do you think? Ja mislim da smo mi ipak malo više spremni fizički od ekipe Latvije i s obzirom da imamo 7 igrača koji igraju nacionalne lige Hrvatske, da je to presudilo. We think that because we have 7 players which play in a first division of our league, they are very good in very good physical condition. So we think that the physical condition is the thing which
was the most important for change the game in the second half. Kad zīmē Horvātijas izlases treneris, tad vairāk šīs komandas uzņemas izlases spēlētāji jau šobrīd spēlē Horvātijas nacionālajā čempionātā. Un līdz ar to viņi ir fiziski varbūt nedaudz spēcīgāki un vairāk, jo tāpēc arī otrajā puslaikā viņi varēja izturēt šo spriedzi daudz labāk un fiziski izskatījās laukumā daudz spēcīgāk par Latvijas izlases. Pa ko es runāju? Tas ir jautājums. Kur mūs ir spēlē? Kur ir spēlē? Kur spēlē autot līgā? Vēl spēlē? Nu, jāgaidzīgs spēlē. Nu, kur pārējais spēlē? Jaunais čempionātos, pirmā līgā. I to viss spēlē. Ja, nu, kur viņiem rasties šitā? Mēs šeit nevaram būt trīs dienu laikam ielikt tādā fizisko sakot. Tas nav reāli. Nu, cilvēks spēlē autot līgā. Nu, to būs. Tas šeit nezinās. Tas pats ir arī tāds. Tāpēc es saku, nekādu gadījumā šos puišus nedrīkst, kas ir iedzīt zemnieši. Viņi ir tādi, kādi viņi ir. Man ir žēl, ka viņi ir jāiet ārā un jāspēlē tā kā grandi. Man ir žēl, bet viņi nevar neko izdarīt. Viņi dar, es nevienam nevar pārnes, ka viņš kaut kur izgāja lauku, man funkas. Viņi cīnījās par pirmās līdz pēdējā minūtes. Kā viņi var? Kurš bija tas izšķirīgais brīdis spēlē, ka mēs neesitām 2-0, kur izklāt pret vārtiem palikumu gadu iesatīt vienkārši? Nē, šeit ir. Mēs šeit, ka ielēdām beigās pēc vārtu. Izšķirīgais moments bija tīri psiholoģiski. Tas, ka ielēdām mēs vārts, pirmā puslaika toniem kompensācijas vienkārši. Tas bija psiholoģiski šīs bija. Ja, ja mēs nebūtu ielēduši vārts, būtu nedaudz tā spēle bijusi savā. Tad varbūt viņiem būtu jāsteidzās. Mūsiem nebūtu nedaudz Bija sirdīts, tas psiholoģiskās ir. Varbūt tāpēc viss sagriezis savā. Nu, liktenis nebija liela. Es spēlējies, tas ir objekti, ka Itālija ir Horvātija ir Itālija. Nu, tad būsim gudri. Nu, tad nevajag mums tur kādās sapnu pilas, tā esi visu. Tev esam pēdējā jau. Viesi treneris teica par tiem spēlētājiem, kas varētu atpilnāt tagad nacionālo izlases. Kur no šiem varētu pēc potenciāli, pēc savas attieksmes pret futbolu spēlēt nacionālo izlases? Mēs uzņem, kā ir šaušs, ratavs, bet no trenera tā, kur domā, jauns treneris. Nē, nē, tur, kur jā, jā, treneris, kur domā. Šī brīdī neviens nav spēlēt. Neviens nav gatavs spēlēt tādā līdzi. Es vēlētu uzskatīt. Es saku, mēs varam slavēt vai neslavēt, nu, viņam ir mežo mīs darbs, jā, tam pašam rakeriem, kā šos, lai viņam kaut kur notikt, līdz atvērst šī līga. Pirmkārt, mēs neapvairam neko, bet nu vienkārši viņam bišķi galvā jāmastu savā. Pašlaik mums jaunie spēlētāji, kas ir kaut kur nedaudz kaut kur sasniegušu, viņam nekāds viss tagad nauda, tas, kontrakt parasti, ka tur viņi nedomā par to, ka viņiem ir mežonīgi jāsaka, ka kaut kur izsistos. Viņiem ir cits domas galvā, manis mums tāds sajūtas. Tas pats ir, es nekārši krievijas izlases, tas pats ir no krievijas, tas pats ir tie krievijai, ja mēs spēlē tiek izlaist, tur ir bišķi savādās. Tas nav naudas izteikti, nekārši Latvijai. Bet tas pats arī šeit notiek. Viņš saņem, ka labi nav, nekas, no, nu super, viss kā. Nu, pieši būs apstāk. Un tie domā, kur labāk būtu kontrolāsti. Nu, te jāstrādā un jāstrādā, jāstrādā un jāstrādā. Nekas tas. Diemžēl mēs... Mēs darbs neko pamatāk nevēl.